Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Dzīvoja arī zlapa zārā, dzīvoja tā visiem gārā, arī se, arī se. Audama pēc zvaigzniem kāri, dzīvoja tā lapām pāri, arī se, arī se. Skaties, cīniek, tur augstu, augstu gaisā, staigā ziemelis, vāzas lapas gaisā. Nemanot par zvaigzni tapa, arī tu, arī tu. Nemanot tā zemē krita, zādēvot turpat kur citas, arī tu, arī tu. Skaties cīniek, tur augstu, augstu gaisā. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Rīgas Lutera draudzes mācītājs Kaspars Simanovičs. Sveiks, Kaspar. Sveiks. Klanu, tev pēc balss noteikti pazīst tie, kas tavā draudzē ir un kas tevi dzird, bet varbūt pārējie, kas varbūt nezina, kur ir tā baznīca, kurā tu kalpo? Jā, nu pats nosaukums Rīgas Lutera baznīca nav tas atpazīstamākais mūsu baznīcu. Es domāju, sabiedrība vairāk zina kā Torņkalna baznīca. Tātad Pārdaugava. Pārdaugava, Torņkalns, tas nu ir, manuprāt, uzreiz atpazīstams zīmols. Un cik jūs tur esat kolēģi, mācītāji tajā baznīcā? Šobrīd mēs esam trīs. Bijām kādreiz četri. Mēs kādreiz bijām četri. Jā, tagad. Bija mācītājs Jūris Rubens, kā virsmācītājs, bet nu tagad jau kādus gadus vairs nē, nu tad esam atlikuši trīs. Jūs tā kā ugunsdzēsēji vai dakteri strādājat mājiņās? Ko tur nu, gandrīz vai jā, jo tā garīgā dzīve, tie pasākumi un dievkalpojumi pietiekami intensīva, un tad mēs, jā, ja varētu sacīt uz mājiņām, vadam dievkalpojumus un dažādas citas pasākumus.
Bet, te, piemēram, nu, tā kā, es nezinu, es eju vienmēr uz vienu to pašu veikalu, un kas ir gadās tā viena, tā otra, trešā, nu, es viņus visus sveicinu. Tad es aizēju, piemēram, uz Torņakalna baznīcu, oh, šodien tas mācītājs, ai, nevarēju, viņam šodien nav mājiņa, viņš nav. Kā tie cilvēki satiek tieši tev, vai viņam ir vienalga, pie kura mācītājā nāk? Mēs nepubliskojam to saucamo grafiku, kurā reizē kurš būs, lai izvairītos no tāda favorītisma, un es domāju, ka šo daudzo gadu laikā līdz ar to cilvēki ir pieraduši, ka viņi vienkārši nāk uz dievkalpojumu, jo tas būtu tas, ko mēs arī vēlētos, lai cilvēki nevis nāk klausīties konkrētu cilvēku, konkrētu mācītāju, bet ka viņiem ir svarīga viņu garīgā dzīve kā tāda. Lai gan man ir stāstījuši kādreiz, ka dažkārt cilvēki atver baznīcas durvis un no tālienes ierauga un saka, ai, nē, gandrīz vai jāiet projām, nav tas, ko mēs gaidījām. Bet tad jau vajadzētu būt tā, ka jums ir kaut kāds savs korporatīvais stils, jūs kaut kā spējat būt līdzīgi vai pakalpot šiem cilvēkiem tā, lai viņi tiešām jūtās vienmēr labi pie jebkura no jums. Ne? Nerunāj savā starpā, kā uzvesties vai kā runāt vai kā kaut kādu. Nē, nu jāsaka tā, ka tāds apzināts korporatīvais stils mums nav izkopts, bet, protams, ka mēs daudz runājam savā starpā, jo esam jau gal galā kolēģi. Nu, jums štīmē kaut kādā ziņā. Jā, kaut kādas vērtības, kaut kāda priekšstati, kaut kāda vīzija par lietām mums ir šo gadu laikā izveidojusies ļoti līdzīga. Un, protams, arī tādā nozīmē, ka sākotnēji jau mācītājs Juris Rubens mūs katru aicināja, katru uzrunāja. Tātad arī viņam bija jau kaut kāds redzējums, jā, kāpēc tieši to vai citu no mums viņš uzaicināja. Un līdz ar to, es domāju, ka ir kaut kādi tādi vispārējie standarti, nu, kas uzrunā cilvēkus, un viņi nāk tad, jā, tieši uz šo vietu. Klā, un tavu pirmā izvēlētā dziesma par pēdējo lapu? Jā, nu varbūt netik daudz paša satura dēļ, bet drīzāk izpildītājas dēļ, jā. Tā ir mana bērnība, ja, kā mēs jau to pirms ētara konstatējām, tā ir mūsu paudze, tas ir mūsu bērnības laiks, Nora Bumbiera, Lapčēnoks, Grinbergs, ja, visa padomju Latvijas estrāde. Lai gan man jāatzīst, ka es neesmu tāds melomāns, kurš ļoti apzināti klausās noteiktu mūziku. Mūzika manā dzīvē ir bijusi vienmēr vairāk kā tāds fons, un šis ir fons, ar kuru es esmu izaudzis, ar platēm vēl uz plašu atskaņotāju un tam līdzīgi, un mikrofonu aptaujām, un visu to, ko nu tajā laikā padomju bērni varēja redzēt televīzijā vai dzirdēt radio. Un es varbūt tā domāju un saprotu, ka manas attiecības ar mūziku ir stāsts par neapzināto un apzināto. Kā tas dzīvē ir, ka tu kaut ko pieņem kā pašsaprotamu, tas kaut kur fonā ir, tu ar to jūties pietiekami komfortabli, un varbūt paiet tikai laiks, kad tu sāc vispār pamanīt to, kas tur fonā atrodas, kas ir tās dziesmas, kas skan, kas ir tie vārdi, kas tur tiek atskaņoti, un es domāju, tas būs stāsts vēl par vienu otru dziesmu šajā vakarā. Kā, un kad tu runā, tu runā savādāk nekā cilvēku citu profesiju pārstāvi. Tā tava runa tomēr nedaudz tā kā skan, tā kā varbūt no kanceles runā. Tas ir kaut kāds tāds speciāls stils, ja tas gluži neviļas izveidojas strādājot kopā ar citiem mācītājiem. Es domāju, ka tas ir netik daudz strādājot ar citiem mācītājiem, bet tas drīzāk ir tas konteksts, kurā es atrodos, tādā nozīmē, ka man ir jārunā publiski, lielā telpā, lielā zālē, un runājot publiski visu laiku ir jādomā, ko tu teiksi, kā tas skanēs, un līdz ar to neviļus izveidojas kaut kāda varbūt tāda intonācija, kura nes, tā balss nes tos vārdus, un tur varbūt tāds, nu, varbūt tāds kancelas tonis mazliet tur, diemžēl, parādās neizbēr. Jā, tas man laikam ir tāds profesionāls, jo nekāds tur, nezināju, vienalga, vai tur Trumps vai Vējonis, viņi runā savādāk publiski, bet tieši mācītājiem ir tāds savs tāds līgans, tāds kā nosvērts, tādām pastieptām pauzēm, tas runājumais. Jā, un es varbūt pat domāju, ka mūsdienās vēl tas ir jūtams mazāk, nekā tas bija agrāk. Agrāk es atceros savu laiku, kad es tikko sāku studēt teoloģiju un,
un sāku kalpot kādās draudzēs un dzirdēju vēl veco laiku mācītājus, tur tas kancels tonis bija ļoti izteikts. Tāpēc, ka redzi, tajā laikā mācītājiem lielākoties jau nebija mikrofoni kādās lielās baznīcās, un tad bija tā, ka tev vajadzēja ar savu balsi panākt, lai tas tie vārdi, tie teikumi, lai viņi izskan tajā lielajā telpā, lai viņi tiek aiznesti līdz tām pēdējām rindām. Un tad bija tāda, bieži vien tāda pa pusēji gandrīz vai dziedoša, stiepjoša intonācija, lai noturētu vai nevienā vienā tādā līmenī to visu sacīto. Un kā tu pašam tev tāda pirmā reliģiskā pieredze no bērnības, varu kaut kādu pārdzīvojumus, piedzīvojumus, kaut kādas pirmās sajūtas? Nu, padomu laiki bija tad, nu? Padomu laiki, bet jāatzīst, ka padomu laikus es tiešām pavadīju kā lielākā daļa padomu laika cilvēki ar skolu, ar oktobrēniem, ar pionieriem. Paspēju tikko iestāties arī komjonatnē, un tad sākās jau viss pārmaiņu laiki, bet... Man jāsaka tā, ka mana tāda pirmā tāda garīgā pieredze bija drīzāk caur grāmatām. Proti, man patika lasīt dažādu veidu filozofiskas grāmatas, un man likās, ka es tur kaut ko saprotu. Bet tad reiz man trāpījās viena tāda, kas mani kaut kā tik ļoti pārliecināja, ka es sapratu, jā, tiešām, kāpēc lai tā nebūtu? Tas izklausās tik ticami. Un tas bija tāds pirmais impuls, lai es sāktu domāt par lietām un interesēties par lietām un iegādātos Bībeli un šatadā sāktu aiziet uz baznīcu. Un tā soli pa solītim līdz es sajūtos pavisam tā komfortabli, ka jā, tas ir tiešām tas, kā arī es esmu gatavs uz šo pasauli skatīties. Kas tā bija pa grāmatu? Tā bija tāda... filozofa George Berkeley grāmata traktāts par cilvēku izziņas procesiem, ja, subjektīvais ideālisms, ja, kur viņš pamato, ka nekas neeksistē ārpus mūsu uztvers, ka patiesībā mums nav pieejas pie objektīvās realitātes, jo visu mēs tveram caur savām maņām. Un tad viņš, lai argumentētu to, kā tad mēs varam vispār būt droši, ka vispār kaut kas eksistē, viņš saka, bet ziniet, tāpēc īstenībā, ka ir Dievs, kurš tādā objektīvā nozīmē par visu domā, visu uztver, un tāpēc arī mēs tie ar savām mazajām domiņām un savu mazo uztveri varam šajā pasaulē eksistēt. Izklausās līdzīgi, ka kāds būtu apgalvojis, ka tas, ko viņš redz mežā tumsā ar savu kabatas bateriju, ir objektīvā realitāte, tas, ko viņš izgaismo, vai ne? Un pārējo viņš neredz, to zina tikai mežs, vai ne? Jā, gandrīz vai. Tas mans piemērs, kā es to kādreiz iedomājos, ir, ka iztēlojies uz šķīvja sagrieztu citronu šķēlītēs. Nu, tajā brīdī, kad mēs to tā iedomājamies, dažkārt pat siekals saspien mutē. Un iedomājies, tas ir Un šī fizioloģiskā reakcija no domas vien. Un tas, ko Berklīs teiktu, lūk, kad Dievs domā par citronu, nu tad citrons reāli aug. Ja? Tā bija tā viņa argumentācija. Tajā brīdī likās tik pārliecinoši. Ja? Klamu, tev nākamā mūzikālā izvēle. Bītli? Bītli, un jāsaka atkal kā tāds fons, un divanā kārtā arī tāds padomu laika fons, jo man ir 8 gadus vecāks brālis, kurš jau tajā laikā jau interesējās par mūziku, par ārzemju mūziku, un acīm redzot, kaut kur magnetfona lentēs Bītli ir līdztekus padomi iestrādēji arī manā dzīvē skanējuši, un atkal tikai kā fons, un jāatdzīst tikai daudz vēlāk, es atklāju, par ko ir šī dziesma, un ja es pareizi atceros, tad tā ir dziesma, par kādu zēnu, kura vecāki ir piedzīvojuši šķiršanos, un šī dziesma skan viņam kā tāds iedrošinājums. Un es domāju, te atkal, ar ko Bītli ir raksturīgi, ka tā laika paaudze spēj dziedāt gaiši par jebko, arī pat par tādiem traģiskiem notikumiem, jo tā sajūta tam laikam ir, ka dzīve ir iespējama. Ja? Lai kas tur nāk pretī, tu to var izturēt, tu var tam tikt cauri, un vienkārši ir jāpriecājas.
Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Dzīvoja arī zlapa zārā, dzīvoja tā visiem gārā, arī se, arī se. Audama pēc zvaigzniem kāri, dzīvoja tā lapām pāri, arī se, arī se. Skaties, ceļiniek, tur augstu, augstu gaisā. Staigā ziemelis, vāzas lapas gaisā. Nemanot par zvaigzni tapa, arī tu, arī tu. Nemanot tā zemē krita, zādevot turpat kur citas, arī tu, arī tu. Rīga piedāvā Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Rīgas Lutera draudzes mācītājs Kaspars Simanovičs. Kaspar, tu pirms tam teici, ka lasīja grāmatu un tad es nopirku bībeli. Kur tu jūs krievu laikos varēja nopirkt bībeli? Nu, negluži varbūt tā, ka veikalā tu ieju nopēc, nu, bet es sapratu, ka tur tā patiesība tur ir iekšā, ir vērts tajā iedziļināties, un es vienkārši sāku iet uz to baznīcu, kas nu manā pilsētā bija, pilsētas centrā, un tā izrādījās Lutraņu baznīca, un gāju uz dievkalpojumiem, satiku mācītāju, runāju ar mācītāju, viņš man iedeva, lūk, bībeli vai kādu citu literatūru, un tā lēnām un pamazām tās sarunas aizvien vairāk un vairāk, un aizvien tāda regulārāka līdzdalība dievkalpojumos līdz, un tas bija tajā laikā, kad es... Skolā jau tev? Negluži skolā, bet tehnikuma laikā. Es mācījos Rīgā tehnikumā, specialitātē, kurā pēc tam nebija neviena mirkli, bet radiotehnikas, ja? Bet tad jau, lūk, jau lēnām noslēdzoties studijām, es domāju, nu, kas tad būtu tas, ko es gribētu, un tā kā man tā... filozofija patika, man sākotnēji likās, ka varbūt es varētu iet uz vēstures filozofijas fakultāti un filozofiju studēt, bet tad, ja es jau biju jau nokristījies un iesvētījies, un tieši es uzzināju, ka tad, kad man beidzās studijas tehnikumā, ka nākamā gadā atveras atjaunotā teoloģijas fakultāte Latvijas universitātē. Un es tā iekšēji nospriedu, tas ir tas, ko es gribu darīt. Ja? Es gribu būt mācītājs. Lai gan, jāatzīst, man
bija tādi droši vien ļoti tādi vispārēji un tādi varbūt tādi mazliet iluzori priekšstati par to, ko tas nozīmē, bet nu, tur kaut kāds tāds šarms, tas pirmais šarms, kā es to biju tā saredzējis un ieraudzījis, tas likās tik uzrunājoši, tik aicinoši, ka es nolēmu tajā virzienā doties. Nu, jaunībā jau viss mums liekas iluzori un vilinoši, lai kādu profesiju izvēlētos. Visās mēs redzam skaisto pusi. Tieši tā, lai kādu profesiju mēs izvēlētos, lai kādus cilvēkus mēs satiktu, ja, tas pirmais vienmēr ir saistīts ar zināmām ilūzijām, un kuras tikai lēnām un pamazām tu jūti sāk tā izplēnēt, un tad tu lēnām pamazām nonāc pie kaut kādas realitātes. Ja. Bet dažkārt tam vajadzīgs ilgs laiks. Bet tikai tas vektors, kurā tev velk tās tavas ilūzijas, ir tās, kur tu nonāc, pat ja viņas nepiepildās. Nu jā, nu tas vektors, es domāju, varbūt ir kādreiz pat tas svarīgākais, jo ja tu esi trāpījis tajā pareizajā virzienā, tad pat ja tās ilūzijas arī sabrūk, bet tas virziens ir izrādījies pareizais, tad es domāju, dzīvē viss ir kārtībā. Vai tu netrāpi arī Krievu armijā? Nē, man noveicās tādā ziņā, ka tas atkal bija tāds pagrieziena punkts Latvijā, kur jau sāka piedāvāt pirmkārt jau alternatīvo dienestu, bet otrkārt, ja nemaldos, tas, ka es studēju un vai tas bija saistīts ar teoloģisko izglītību vai nē, to es neatceros, bet man liekas, ka studēšana pati kā tāda kaut kā ļāva tam iet secen. Nu, labi, ka tā. Klau, un tev nākamā izvēle Bruce Springsteens. Bruce Springsteens atkal tāds fons, bet šoreiz jau ne tik daudz bērnības, bet vairāk tāds tehnikuma laika fons, disenes, diskotēkas ar Bruce Springsteen fonā, ar attiecībām, ar pirmo mīlestību, ar visu nu, to skaisto iluzoro, kā mēs nu pat runājām. Es domāju, ka tas daudziem atgādinās tieši to, ko tu teici. Klausamies. Hometown, your own.
There's nothing kept me laid in bed talking about getting out, packing up our bags, maybe heading south. 35, you got a boy. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Rīgas Lutera draudzes mācītājs Kaspars Simanovičs. Tad tu būtībā esi tam savam darbam un tajā misijā diezgan agrīni tā specializējies jau skolas laikā sajūtas, kuriem tā vēl. Tas ir ļoti laicīgi, nepriekš tādu mūsdienu mācītāju. Jā, tas varētu sacīt, ir diezgan laicīgi, bet, nu, kā jau mēs runājām, arī saistīts ar tādām kaut kādām ilūzijām un ilūziju sabrukumiem un kāpumiem un kritumiem, bet, jā, tās profesionālās gaitas, jāsaka, ir sāktas diezgan agri, un tagad jau var sacīt jau vairāk kā 25 gadus es esmu visā tajā iekšā. Kaut kādās tādās biznesa grāmatās, kur saka, cilvēkiem pēc 7 gadiem vajagot mainīt to profesiju vai nodarbošanos vai kaut ko tam līdzīgi. Ko lai mācītājs dar, ko viņš nevar mainīt pēc 7 gadiem? Nu, ir jau mācītāji, kuri arī varbūt pat tā nomaina profesiju kādreiz un aiziet, jo profesija nebūtu nav viegla. Ja? Tas ir saistīts ar zināmiem stresiem un tādām visādām spriedzēm. Bet es domāju, ka mācītāji varbūt maina, ja negluži profesiju, tad vismaz lokācijas, ja, vietu, draudzi. Man jau ir savā ziņā līdzīgi studenta gados. Es kā students kalpoju vienā vietā vai dažās draudzēs, un tad kā mācītājs, tad 10 gadus citā vietā un tad kaut citā vietā. Nu, vismaz tāda veida pārmaiņas. Tu arī par to jaunieties, ka cik es nopratu, ne Rīgā dzīvoju, ja? Jā, es esmu Dobelnieks. Es esmu no Dobeles, un Rīgā es nokļuvu caur tehnikumu, caur studijām, un tad arī faktiski uz visu tehnikumu laiku un teoloģijas fakultātes laiku es paliku, un tad savukārt jau pēc ordinācijas iegūšanas, jeb mācītāja profesijas iegūšanas, tad es savukārt nonācu Kurzemē, jā, un 10 gadus biju mācītājs Kandavā, Sabilē, Stendē, Pūrē, nu, tas viss skaistais. Šo, tiek romantiski izklāstās. Kurzem Šveica saucamā, jā. Ko, bet, nu, mācītājs, tā tāda profesija, nu, ko varētu darīt? Mācītājs nevarētu mainīt to amatu, nu, ko viņš varbūt personālais vadīties kādā uzņēmā? Kur viņš darētu tādā laicīgā dzīvē? Ar savām maņām un prasmēm? Es domāju, ar savām maņām un prasmēm viņš varētu darīt gandrīz vai jebko, kas būtu saistīts ar cilvēkiem, ar darbu ar cilvēkiem. Es domāju, arī kaut kādu tādu literāro kvalitāšu dēļ, viņš varētu būt arī žurnālistikā, savas, varbūt, tādas runāšanas, varēšanas dēļ, viņš varētu būt arī, nezinu, televīzijā vai, piemēram, nezinu, kā tu saki, personāla daļā strādāt ar cilvēkiem, nu, es domāju, ļoti patiesībā plašas iespējas ir, jo arī tā izglītība, viņa ir pietiekami plaša, humanitāra, laba izglītība, kura ļauj tev orientēties dzīves norisēs un saprast lietas. Vai mācītājiem nav kaut kāda, zināma, tāda konkurence ar psihologiem vai psihoterapeitiem? Nav viens otru greizsirdīgu, vai viens varam pretī nerunā vai kaut kā? Nu, konkurence varbūt ir nosacīta, jo tie līmeņi, kādos mēs runājam ar cilvēkiem, atšķirās. Cilvēka vēlme pēc tā mierinājuma jau ir līdzīga. Vēlme pēc mierinājuma, jā, bet droši vien metodas ir atšķirīgas, un varbūt tie līmeņi tādā nozīmē, ka mācītājs vai tā tēma, tā sfēra, tā joma, kur viņš pārstāv, manuprāt, ir eksistenciāli tomēr dziļāka nekā varbūt tādi vienkārši psiholoģiskie mehānismi cilvēkā. Protams, ka nav slikti to zināt, nav slikti tajos orientēties, bet, manuprāt, nu, tie pārdzīvojumi, ar kuriem cilvēki nāk pie mācītājiem, ir tādi daudz eksistenciālāki varbūt. Labs skaidrojums, un galā tomēr arī baznīca ir, nu, vairāk gadu tūkstošu stāžu, dot cilvēkam šo mierinājumu, lai zināju ar psihologiem, kuriem varbūt ir, nu, pēdējie 100 gadi.
Jā, bet es teiktu, ka psiholoģija jau, es domāju, savu laiku ir veidojusies kā tāda zināma alternatīva baznīcai. Jā? Tas ir tāds apgaismības, pēc apgaismības, racionālisma laikmeta produkts, kā daudz citas zinātnes un zināšanas sabiedrībā, kā tāda ļoti skaidra alternatīva. Mēs negribam vairs ar to baznīcu tā krāmēties, nu tad mēs atrodam citus veidus, kā risināt faktiski tās pašas problēmas, tos pašus jautājumus, tikai mazliet no cita rakursa. Bet tā kā, ja mēs pasniedz tādā vērtību iekodēšanas virzienā, tad tā psiholoģija neko daudz nekādas vērtības nepauž, un arī tas ir ļoti egoistiski gribēt sev kaut kādu mieru, ejot pie tā psihologa, nu tā baznīca man mazliet savādāk to strādā, nu. Nu, te es gandrīz vai gribētu mazliet aizstāvēt psiholoģiju. O, psiholoģi klausās. Jā, psihoterapiju un psiholoģiju tādā nozīmē, ka, manuprāt, ja mēs esam godprātīgi sava darba darītāji un sava aicinājuma īstenotāji, tad mierinājums vai labi justies nav pašmērķis. Un tas nebūtu tādā veidā jāapkalpo pie cilvēka. Drīzāk, manuprāt, mērķis būtu cilvēka briedums, cilvēka autentiskums. Tas, ka cilvēks uzdrīkstas ieskatīties pats sevī, ka cilvēks uzdrīkstas konfrontēties ar dzīvi tādu, kāda tā ir, un nebaidīties pamanīt to, kas tajā notiek. Neizbīties no tā, jo patiesībā jau mācītājs vai psihologs vai psihoterapeits nodrošina šo klātbūtni, šo labvēlīgo cilvēkam labvēlīgo klātbūtni, tādu līdzgaitniecību, kas palīdz cilvēkam iziet cauri kaut kādām dzīves turbulencēm un spriedzēm un iemantot tādu patiesāku, autentiskāku sevi. Bet, nu, es pamanīju, ka daudz cilvēku nodarbojas ar garīgām praksēm un ļoti bieži viņam prasa, kāpēc viņi to argumentē, ka tas ir veselīgi. Ka viņam būs labāka veselība, ka viņiem sakārtosies tur kaut kas, ka viņi tur mazāk slimos un mazāk lepos. Vai tas nav pārāk egoistiski? Ja es dzirdētu šādu atbildi un šādu, teiksim, izteiksmus veidu, es uzdrīkstētos minēt, ka tas cilvēks vēl dzīvo zināmās ilūzijās. Viņš vēl mazliet māna pats sevi. Viņam vēl liekas, ka atliek tikai padarīt šo vai padarīt to, un te man ir tādi ātri vai tādi pietiekami viegli līdzekļi, kā es tagad sakārtošu savu dzīvi, bet dzīve nesakārtojas tādā veidā. Drīzāk nevis mēs dzīvojam dzīvi, kur mēs tagad aktīvi tur sevi pilnveidojam, tur ejam uz svaru zāli vai ejam tur vēl kaut kur, bet drīzāk dzīve dzīvo mūs un dzīve iespaido mūs un mums nav ne jausmas bieži vien, kādus nospiedumus tā dzīve mūsos atstāja. Ļoti labi, būs ko padomāt. Tava nākamā izvēle ir Imants Kalniņš. Jā, Imants Kalniņš, un atkal jāsaka tas pats tehnikuma laiks, un atkal par dzīves nospiedumiem, jo atceros, ka mācoties tehnikuma laikā spēlēt ģitāru un dziedot dažādās kompānijās, nu kā jau jauniešu vidū, tika dziedātas daudzas skaistas dziesmas. Nebija nejausmas par autoriem, no kurienes tās ir, kas tās ir, un atkal tikai vēlāk tu pēkšņi uzzini, autors ir Imants Kalniņš, tās ir Kalniņa dziesmas. Nevis tautas dziesmas. Nevis tautas dziesmas, bet tās ir Imants Kalniņa dziesmas, un tās nav Raimonda Paula dziesmas, kuras tu vienmēr dzirdi kaut kur radio un televīzijā. Un tas, lūk, ir kaut kas atkal atstāja tādu iespaidu, kuru to vērtību, to dziļumu tu atpazīsti tikai pēc kādiem gadiem. Thank you.
drēb mana rokā, kamēr drēb rokā sēna paliec, joprojām paliec, mulstoša karsta un lēna, kamēr vēl drēb mana rokā, kamēr drēb rokā sēna paliec, joprojām paliec, mūstoša karsta un lēna. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Rīgas Lutera draudzes mācītājs Kaspars Simanovičs. Kaspars, tā iedomājos, nu, tajos padomu laikos cilvēks baznīca tur galīgi negāja gāja veci tantiņas. Tagad iet visu uz baznīcu, šādu vai tā, daudz, daudz vairāk cilvēku. Kāpēc tagad daudz vairāk cilvēku šķirās, kas it kā, nu, galīgi no tāda prātīga lieta no baznīcas viedokļa, ne? Nu, es domāju, ka šķiršanās nav prātīga ne no kāda viedokļa, ne no baznīcas, ne no... Ne no saimnieciskā. Ne no saimnieciskā, ne no kāda viedokļa. Bet es domāju, ka tā ir tāda liela problēma īstenībā bijusi visos laikos. Es nedomāju, ka tas ir tāds mūsdienu fenomens tikai... jo, un tas atkal, tas ir stāsts par ilūzijām, tas ir stāsts par kaut kādām gaidām, nereālām bieži vien, un, nu jā, es arī Lutera draudzē jau kādus 11 gadus vadu tādu semināru, kuros mēs runājam par vīriešu sieviešu attiecībām, un patiesībā attiecības ir ļoti daudzslāņainas, tur ir visādi mehānismi, kuri darbojas pilnīgi neatkarīgi no mums tādā bioloģiskā līmenī un psiholoģiskā līmenī, un patiesībā attiecības, jeb, ko mēs varētu saukt par mīlestību, ir tāds vesels pīrāks, tāds daudzkārtņainas pīrāks, un manuprāt, atkal viena no tādām atslēgas lietām vai tādām varbūt veiksmes lietām ir, ja mēs sākam vispār pamanīt, kas notiek, kāpēc vispār notiek, kāpēc es jūtos tā, kā es jūtos, kāpēc pēkšņi manī parādās kaut kādas izjūtas, domas, pārliecības. Un jā, tad tas, ko mēs tajos semināros tur runājam, vai tas mans mērķis ir drīzāk palīdzēt cilvēkiem pievērst uzmanību tam, kas mūsos notiek. Ja to mēs sākam saskatīt, tad arī mūsu reakcija bieži vien izmainās. Savukārt, ja mēs paliekam tādi neredzīgi, tādi savā ziņā akli, iepratim tam, kas mūsos notiek, nu, tad mēs dzīvojam tādā autopilotā. Ja? Tad kaut kādi konteksti mums iet secen, un tad mēs kļūstam par tādiem vergiem,
lūk šiem kaut kādiem slēptiem mehānismiem. Jā. Es iedomājos vēl tādu vienu nu, praktisku lietu. Nu, cilvēkiem ir kāzās, ko tāds rituāls, diezgan skaidrs, tur sēdēs līgavaņas, tur vienam vecāk, tur otram vecāk, tur tierādi, māsas, brāļi, brūdas, brāļi, švāģi, ir viss sēdēs tā. Jo tagad, kad cilvēki precās otru un trešo reizi, mūžīgi taisa kāzās ir jēzga, kā viņi sasēdināt, no viņi vispār nāks tie šķirtie vecāki vai vecvecāki reizē uz šo pasākumu. Vai baznīca ir kādi jauni priekšraksti, kā sasēdināt šos šķirtos vecākus un vecvecākus uz kāzām pie galda? Nē, ar to mēs nu, tiešām nenodarbojamies. Ja, tas bet viņš ir... vecos laikos zināja, kā sēdēt. Tur bija skaidrs, precās tad tie tur. A, kur lai tagad viņus bāž? Kā viņus samierināt tos cilvēkus? Nu, tad mehāniski cilvēkus samierināt nav iespējams, kā mēs to labi saprotam. Ja samierināšanās starp cilvēkiem ir iespējama, tad tikai tādējādi, ka katrs pats atrod sevī to resursu, ka katrs pats mācās tikt galā ar savām iekšējām spriedzēm un kļūdām un nebūšanām. Un tikai tad, ja mūsos ir šī spēja tikt galā ar sevi, tikai tad mēs arī spējam kaut kā līdzsvaroti un sabalansēti dzīvot kopā viens ar otru. Bet mehāniski tas tā nekad neizdosies un nesanāks. Sasēdin viņus kā gribi. Klopu gaidām tik un tā. ja tur tie cilvēki būs nenobrieduši un tādi savā ziņā. Sevi apjukuši. Apjukuši un varbūt kaut kur infantīli un aizķērušies kaut kur savā iekšējā izaugsmē. Nu, tur būs grūti jebkurā gadījumā. Klau, un tavā nākamā izvēle Boris Grebenčikovs? Jā. Un atkal tas ir stāsts par apzinātību vai fonu, kur, tiksim, šāda veida autori manā dzīvē neparādījās diezgan ilgu laiku. Tā bija kaut kā tāda vārda pēc es zināju, kaut kur kādreiz kaut kas ir ieskanējies, bet tu tam nepievērs uzmanību. Un tad vienā brīdī tu dzīvē sasniedz kaut kādu tādu dvēseles stāvokli vai kaut kādu tādu dzīves pieredzes stāvokli. Kad tu sāc dzirdēt, tu sāc saklausīt kaut ko, un tev paliek interesanti, un tu pēkšņi jūti, cik patiesībā tie teksti ir dziļi, cik tā mūzika ir uzrunājoša. Un es domāju kaut vai par šo dziesmu par trim māsām, un pirmā brīdī tu varbūt klausies, nu okay, kaut kādas sievietes, kaut kādas tur mīlestības vai kaut kas tāds, un piepieši tu dzirdi, ka viņām ir, cik tur bija, 7000 gadi vai kā, un tu priekši saproti, stāsts nav par sadzīvi. Stāsts nav par sadzīvi, stāsts nav par attiecībām. Tas ir kaut kas mistisks, kas tajā tekstā parādās. Un lai to sadzirdētu, lai to sajustu, nu tur ir kaut kas jāpiedzīvo. Tur ir līdz kaut kam jānonāk arī tīri iekšēji katram pašam pie sevis. Nu, Klaus, mēs mēģinām piedzīvot. Смотришь совой, дышишь, словно рухнул с дуба. Посмотри на себя, хвост торчком, глаза востры. Это все пустяки, в жизни все легко и любо. Пока вдруг у тебя на пути не возникнут три сестры. У них кудри, как шелк, а глаза, как чайные блюдца. У них 7000 лет без пардонов, без мерси. У них сердце внутри, они плачут и смеются. Посмотри
зрачки и скажи прощай, прости. Три сестры, черно-бело-рыжей масти. В том далеком краю, где не ходят поезда. Три сестры, разорвут тебя на части. Сердце вверх, ноги вниз, остальное что куда? Навсегда, навсегда, навсегда я шепчу, приди, приди. Кто зажег в тебе свет? Арена Рига Пьедава. Пятдень 18, сесдень 11, утрдень 6, радио СВХ, ар дзиесму пар дзиви. Rīgas Lutera draudzes mācītājs Kaspars Simanovičs. Kaspar, kas ir tāds nu, top 3 problēmas, ar kurām šobrīd cilvēki vēršas pie savu mācītāju? Kas visbiežāk viņus? Es pat teiktu nevis top 3, bet es teiktu top 1. O, vēl labāk, intriga lielāk. top 1. Attiecības. Lielākā cilvēka sāpe šajā pasaulē. Attiecības. Un es domāju, tas ir absolūti pašsaprotami, tāpēc, ka man liekas, cilvēka būtība ir attiecības. Mēs dzimstam no attiecībām, mēs augam attiecībās, mēs priecājamies par attiecībām, mēs veidojam attiecības, mēs pārdzīvojam attiecības, mēs beigās mirstam attiecībās. Ja? Lai kādas tās attiecības, kurā brīdī tur būtu, bet būt cilvēkam nozīmē būt attiecībās. Un viss par ko cilvēks nu, tā patiešām līdz galam pārdzīvot dziļākā nozīmē, ir vienmēr saistīts ar attiecībām. Ļoti labi. Un noteikti, tā kā pats arī nosaucis ļoti daudzās fāzes un šos daudzos soļus, kur tas ir, tad tur jābūt arī ir nu, miljonas padomiem, ko tam cilvēkam dot katrā brīdī. Ne? Tev tomēr pietiek resursi, no kuriem pasmelt kādu vārdu, ko viņam teikt. Nu, es gan rīzvēr teiktu, ka netik daudz padomiem ko tur kurā brīdī darīt, bet atkal palīdzēt cilvēkam iegūt to saikni vispirms pašam ar sevi. Atkal jāsaka to apzinātības mirkli piedzīvot. Jo tad, kad tu sāc apzināties sevi, kad tu iegūsi saikni ar sevi, kad tu sāc sevi just, tu sāc sevi saprast, tad patiesībā visnotaļ atbildes nāk pēc tam jau diezgan daudz, daudz vieglāk. Tur nav tā, ka tev ir katrs solis jāsaka priekšā. Tas ir tā, kā cilvēks, viņš kļūst redzīgs, ja? viņš iegūst kaut kādu spēju redzēt un saprast. Un tad, ja cilvēks ir kļuvis redzīgs, nu tad jau tā pareizā navigācija tur jau strādā. Kādās situācijās tu zaudē pacietību? Oi, pacietību. Es domāju, es šai ziņā neesmu īpaši atšķirīgāks par varbūt daudziem citiem cilvēkiem. Piemēram, ja tev ir kaut kur jābrauc, un tā braukšana vienmēr ir divējāda. Vai nu viņa ir braukšana pati pa sevi, vai nu tā ir braukšana ar konkrētu mērķi. Un tiklīdz kā tev ir konkrēts mērķis, konkrēti uzstādījumi, un ir šķēršļi tā ceļā,
Nu, tajā brīdī tu sāc zaudēt pacietību, tu sāc nervozēt, tu sāc burkšķēt iekšēji vai kādreiz ārēji, vai ne arī dzen. Bet, ja tu vienkārši baudi procesu, nu, tad tas ir tā mazāk problemātiski, ja tur parādās šķēršļi. Un es domāju, ka tas ir raksturīgi ļoti daudziem cilvēkiem. Tiklīdz kā mums parādās ļoti konkrēta vēlme, vajadzība, mērķis, un tiklīdz kā ir šķērslis. Nu, tajā brīdī, es domāju, mēs visi iekšēji saspringstam. Vienalga, vai tu brauc ar mašīnu, vai tu stāvi rindā, vai tev ir kaut kāds plāns tavai dzīvei. Nu, tās ir tās ļoti dažādās situācijas. Ļoti labi atbild. Un kāds ir tavs kaut kāds laicīgās izklaides, vai kāds hobija, vai nu kaut kas ārpus baznīcas, kas tev iepriecina? Patīk braukt ar velosipēdu. Tādā nozīmē, ka, man liekas, braukt ar riteni ir tāds ļoti optimāls veids. Tu diezgan tālu var tikt, tu diezgan labi daudz ko var redzēt, un vienlaikus tas ir pietiekami nesteidzīgi, pietiekami lēni. Braukt ar riteni pēc iespējas kaut kur tālu un nesteidzīgi, tā ir ļoti laba lieta. Jā, es domāju, ka daudz tev piekrīt. Vecās filmās mūžīgi mūķenis vālē ar riteņiem, un veči kaut kā vai mācītāji tā kā stipri retā gadās kadrā. Tas ir tāds simbolu dēļ vai tīri praksis pēc mūķenis varbūt biežāk braukušas ar riteņiem? Es domāju, ka ja tu runā par kādām tādām senākām, vecākām filmām... Nē, komēdijām, tādām nu, vai prāņš, komēdijām, jā, es apmēram tā ievaru iedomāties, ja. Es domāju, ka tās filmas drīzāk attēlo kaut kādu sava laikmeta vai sava laika sociālo fonu. Mūķens, teiksim, ir paredzēts vai mūķenēm ir jābūt tā kā tādā vairāk nabadzībā dzīvojošām, kurām atturībā, kurām tur nekas tāds vairāk nepieder, un tad viņas lūk tiek attēlotas kā tādas, kas pārvietojas ar velosipēdu. Ja? Mācītāji savukārt vismaz kaut kādos noteiktos laikos un noteiktās sabiedrībās ir vairāk tāda prestiža lieta un tāda varbūt sociāli kaut kur vai ekonomiski tāda augstāka lieta, un tad tie parasti braukā tur mašīnās un limuzīnos. Jā. Vai ar pajūgiem. Jā, vai ar karietēm, teiksim. Es parasti visiem redzīju beigās jautāju vienu jautājumu. Novēlējums latviešu tautē. Oi. Nevar tas pats, jā. Es domāju, ka viena lieta, un varbūt īpaši ņemot vērā šo laiku, kurā mēs atrodamies, jo redzīju, kas ir Ziemassvētki? Es uzdrīkstēšos atkal atgriezties atpakaļ pie attiecībām. Ziemassvētki, manuprāt, ir nekas cits, kā mūsu spēja vai aicinājums atcerēties vienam otru, pamanīt vienam otru, būt līdzās viens otram tādā mīlošā, labvēlīgā veidā. Tā, manuprāt, ir Ziemassvētku būtība. Viss Ziemassvētku stāsts ir par attiecībām. Par to, ka pat ja tev nav nekādu resursu, tur Jāzeps un Marija, viņiem nav kur likties, viņi kaut kādā tur kūtiņā vai sazin kur tur, kaut kādā tādā pilnīgi nekurienē. Viņai piedzims bērniņš, viņi viņu ietinautiņos, viņi liek viņu labākā iespējamā vietā. Tur ir gani, kas zem klājas debesis, tur sargā savus lopus, tur nekurienas lauka vidū. Bet atkal, viņos ir sajūta, mēs esam atbildīgi par tiem, kas mums ir blakus. Un skat, tieši tur notiek sastapšanās ar Dievu. Un es domāju, ka tas ir tas, kas mums būtu jāpamana. Ka tur, kur visur mēs esam kopā, tādā patiesā, autentiskā, labvēlīgā, mīlošā veidā, tur visur mūsu dzīvēs ir Dievu klātbūt. Paldies tev par šo stāstu, paldies, ka atnāci, un lai tev viss izdodas. Paldies. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone,
Tenement halls, whispering